mūs atcerēsies kā lielveikalu un šo te depo ēru no 2000 tur tā un tā gada Rīgā tika uzbūvēta vairāk lielveikalu. Spice, Domina, Akropola, tur tak, tak, tak. Arhitektūra vienmēr ir bijusi apkārt un bieži vien braucu ar vecākiem dažādos ceļojumos un kur pārsvarā tika apskatīta arhitektūra un pēc tam jau tas bija vienkārši loģisks, tas ir tu nevari tas ir loģisks lēmums, tāpēc ka tu vari izvēlēties tikai to, ko tu esi redzējis un ko tu saproti. Reizēm es atceros cilvēkiem skolā prasa bērniem klasiskā audzināšanas stunda tā, kas tu gribi būt un tā, nu tur nav ko tu vari pajautāt, ko tu esi redzējis tas, ko tu esi redzējis, tas tu arī īstenībā būsi tu jau nevar būt tikai tas, ko tu esi redzējis tad sanāk, ka es biju redzējis to un pārējais man bija neskaidrs un kāpēc man iet kaut kur man nav skaidrs, ja es zinu kad šeit man ir skaidrs un tur man jau ir kaut kāda atbilde gatava. Mana māma ir arhitekta, mans tēvs ir ceļa inženieris. Es nāku no ļoti tādas specifiskas vidas. Līdz ar to man burtiski tas ir bijis ļoti daudz apkārt. Un vienmēr, kad bija jātaisa, runa ir par bērnību, par skolu vienmēr, kad bija jātaisa kaut kādi projekti. Visam vienmēr bija jābūt ļoti smuki izkrāsotam, visam bija jābūt tur salīmētam. Un tā vienmēr tā estētiskā kvalitāte, vienmēr tā, tas kā tas izskatās, tas productions, tev jau no bērnības vedina domāt, ka nu, teiksim, tāpat kā šī studija, vai ne, tev ir, tu mēģini dabūt kaut kādu noskaņu. Tad, kad tu izvēlies iegūt izglītību, tu vienlaicīgi par to maksā, nu, vai arī valsts par to maksā, bet jebkurā gadījumā kāds par to maksā, tu izdari savu izvēli, tam velt laiku, un tad jau tā ir vairāk cieņa pret sevi, ka tu to turpini darīt, vai izmanto to kaut kā tālāk, to savu izglītību. Bet pēc būtības tu esi tas, tu esi to iemācījies, tu jau tas esi. Tu vari to gribēt vai negribēt, bet tu jau tas esi. Tev ir, teiksim, trīs izglītības, tu esi visas šīs trīs lietas īstenībā. Varbūt tu tā nejūties, bet varbūt vienkārši, tad, kamēr tu to darītu, tur, nu, neiedziļinājies tu to. Daudzreiz lietas vienkārši paiet garām. Tu viņas uztver kā, nu tur bija, tagad es šito padarīšu to, bet nē, tu to padari, un tu tajā iedziļinies, tajā, ko tu dari. Vienalga, kas tas ir. Un šajā gadījumā tā izglītība ir tas pirmais mirklis, kurā tu kļūsti par kurā tu virzies uz to profesionāli. Un pēc tam ir darba tirgus, kā tu atrodi savu vietu, droši vien. Nu, arhitektūra, tāpat kā daudzas jomas, viņi ir konstantā tādā ciklā. Un reizēm tu nonāc tajā profesijā, tad, kad viņa pat, nu, tas nav no tevis atkarīgs. Viņa pati iet uz augšu, uz leju. Piemēram, šodien tu uzzināsi par kādu ēku vēsturisku. Viņa nāk komplektā ar arhitektu. Tu šo ēku ir projektējis, tur, nezinu, modras ģēlzes, vai ne, tā kā. Nu, tad mēs nerunājam, un tagad mēs paskatāmies, mēs redzam, ka arhitekts ir kaut kāda sekundāra persona kaut kur, tur, būvprojektu vadītājs, piemēram. Un tad loģiski tā vērtība tiek samazināta, un tad, ja tu esi jau kā darbinieks birojā, tad tu jau esi tajā vērtību skalā vēl kaut kur tur darbnīcas rūķis, bet tas... Viņš visu laiku mainās. Vienā brīdī arhitektūra atkal būs top lieta, visi, nu, jo tas viss ir apkārt, vai ne? Tagad reklāma, piemēram, ir reklāma, ir bums liels, man šķiet. Nu, un tās ekspektācijas, līdz ar to ekspektācijas ir uz kaut ko. Tu jau nezini, kurā vietā, kurā punktā tu ieies tajā. Daudz sāk no baigās augšas, un tad aiziet uz leju, un tad brīnās, kā daudz sāk no lejas, un aiziet uz augšu, un viņu, nu, tas ir kā tev ir personīga tā sajūta. Jo tu pavadi mācībās cik 5-7 gadus,
tu jau nedod pavadi to laiku, un tad, kad tu izērā, tu jau esi priecīgs par to, ka tu esi beidzis, un tu esi gatavs vienkārši dodēt man kaut ko projektēt, dodēt man kaut, kāds, kaut ko darīt. Un tad tu saproti, ka tas nav īsti, nu, tas nav ļoti augstu atalgots darbs, bet tas ir, tu jau esi ieguldījis savu laiku, un tad tu sāc meklēt jaunas virzienas. Tu sāc nodarboties varbūt ar kaut kādām, ne ar arhitektu, ne tieši saistītām lietām, bet to, kas ir tas tās par to bērnību runājot, tu sāc atgriezties atpakaļ, tu sāc, no, man patika tas, man patika tur vēsturi, varbūt man vajadzētu vairāk pievērsties arhitektūras vēsturi, varbūt man vajadzētu vairāk pievērsties kino, piemēram, dažādām starpdisciplinārām tām formām, jo prāku, nu jā, katrs, tu sāc būvēt atpakaļ, tāpēc, ka tu saproti, ka nu jā, atbildot uz tavu jautājumu, es sāku to, kur vairāk lejā. Nu, nē, viņš jau bija nogājis lejā, un viņš varbūt sāka celties uz augšu, bet es domāju, ka viņš vēl iet uz augšu kaut kur. Ka arhitektūrai būs tas pīks, es domāju, kaut kādā brīdī. Pēdējais projekts, kuru taisījām, bija Venecijas arhitektūras bienāle, kurš ir tieši tas starpdisciplinārs miks. No vairākām pusēm tā vēl projām ir arhitektūra, bet tā ir tā kombinācija. Un tagad tieši caur šādiem projektiem arī tu vari sākt pētīt priekš sevis un tad un kā rādīt tas. Tika izsludināts konkurss, mēs uzvarējām konkursā, piesaistījām kolēģis, profesionāls kolēģis, kas mums palīdzēja visu to īstenot, un nu, tas ir savā ziņā tāds pozitīvs piemērs, kā var īstenot lietas, jo vienmēr būs jautājums par budžetu, vienmēr būs jautājums par to, vai vispār mums to vajag, jo tas ir dārgi, priekš valsts un tā, bet nu, tas ir tomēr prestižākais arhitektūras notikums un uz to, pret to tā arī vajadzētu attiekties. Tas ir vairāk orientēts nevis uz tevi, tas ir vairāk orientēts uz to, ieliec to, kas tev ir maksimāli, un tad arī tas nav peļņas darbs. Tas ir sirdsdarbs, droši vien. Uz to, ja tu pret to attiecies, tev nav vilšanās vairāk. Viss, kas tev šķita varbūt nepareizi, tas viss saliekās un tev liek. Tas viss bija okei. Okay. Salīdzinoši tas bija okei. Okay. Tagad jau man šķiet, ka tas ir pēdējais moments bija, ka es aizbraucu uz vasarnīcu un tur ir atvērējis jauns LV. Un tur ir visi cilvēki. Un es iedomājos, nu jā, tas ir reāls kultūras centrs, mazpilsētu, lielpilsētu. Tas, ka arhitekti ir tur nav apskatījušies uz to pilno potenciālu, tā ir tikai arhitektu vaina. Tas vienkārši ir. Tas viss ir uzbūvēts. Visticamāk mūs atcerēsies kā lielveikalu, un tie nav mani vārdi, mūs atcerēsies kā lielveikalu un šo te depo nu, ēru. No 2000 tur tā un tā gada Rīgā tika uzbūvēta vairāk lielveikali. Spice, Domina, Akropola, tur tak. Arī piepilsētā un mazajos pagastos bija katrā pa veikaliņam. Tur Tops, Elvi. Un tur patiešām ir sakoncentrējies, nu, tur cilvēki iet. Un tad ir jautājums, ja viņus turien jau iet, jo daudziem gribas tos cilvēkus. Mums tur būs modernās mākslas muzejs, mums būs vēl kaut kas. Bet cilvēkus tev jau vajag. Tev jau nevajag, tev vajag, lai cilvēki patērē moderno mākslu vai patērē to pašu, piemēram, akustiskā koncertzā. Tev vajag cilvēkus, kuri ir ieinteresēti klausīties akustiskos koncertus. Ne? Tev vajag, lai viņus tur iet. Mums ir lielveikals, uz kur cilvēki tāpat jau iet. Pie tam brauc, noparkojās, dzīvo, piemēram, Berģos, brauc ar mašīnu, noparkojās visi lielā parkingā,
iet vienīgā vieta, kur viņi socializējās, nu, ja tā ņem, ja tu apskaties to vidējo kaut kādu, aiziet, teiksim, tur pastaiga tāda, bērnus tur ien iet lādēt mobilos telefonus arī kaut kādā tur tādā tusiņā, jo tur ir daudz kas notiek apkārt. Bet kā to, vajag padomāt, kā to telpu izmantot kvalitatīvāk. Un viss, un mēs viņu vienkārši apgriezām otrādāk. Mēs pateicām vēl, ka vispār jūs arī esat lielveikals, starp citu. Un redz, kur viss, ko jūs esat saražojuši, redz, kur tas viss ir. Un tā arī bija visforšākā kritika, ka tas bija vērsts uz pašu bienāli, teiksim tā. Redz, kur ir produkts no 2006. Gada, kas risina to pašu problēmu, kas mums vēl projām ir šeit. Un redz, kur ir vēl viens, kurš risina to. Un redz, kur ir vēl viens, kurš... O, cik fantastiski. Un nav jau idejas, ir baigi daudz. Mēs nevaram... bet idejas ir daudz. Viņas visas var izlikt šajos lielveikala plauktos, bet izdara to izvēli, paņem to produktu. Kuru produktu? Viss ir baigi labie. Veloceliņus vajag, vajag. Publiskās ārtelpas vajag, vajag. Zaļās visādas... Visu vajag. Un atkal autovadītājiem vajag, lai ceļi ir gludi un perfekti. Un visiem vajag. Bet tas ir tas demokrātiskais process. Pārcelt to procesu uz lielveikalu, tā vienkārši ir laikmeta. Nu, tas ir tas, kas notiek. Starp citu, tas bija izspēlēts, man šķiet, tajā White... Nevis, tas ir izspēlēts tajā filmā White Noise, kur ir tajā pilsētā ir šī... vilciens noskrien no slīdēm, un tad viņi tur kā tāda... ne panika, bet, nu, īstāk sakot, cilvēki satiekās tirdzniecības centrā, jo tā ir visdrošākā vieta. Un arī Covid laikā tirdzniecības centrs bija vienīgā vieta, kas bija pieejama. Man liekas, ka tas ir foršs piedzīvojums. Tur nav, bet tur nav baigi nogurdinoši, bet ļoti foršs piedzīvojums. Es sapņoju par to, lai nebūtu gari, garlaicīgi periodi, kuros tu esi iegājis kaut kādā dzīves cilpā un visu laiku tikai skrien un skrien. No mazajiem brīžiem paņemot kaut ko labu, tu kļūsti priecīgāks pat tad, kad viss apkārt šķiet bezjēdzīgi, un tur rodās tā laime. Un man šķiet, ka es pērāk piekrītu tiem cilvēkiem, ka laime ir tie laimes brīži. Un laimes brīži, viņi vienkārši ir tik spēcīgi, ka viņi tev, tu tavā atmiņā viņi saglabājās, piemēram, man liekas, vizuāliem cilvēkiem laimes brīdis ir tā kā attēls. Nu, viņš tā kā nofiksējās tev. Tā kā, jā. Bet tas ir mazs brīdis, bet tu par viņu sapņo, vai ne? Arī kaut kādā ziņā. O, tas bija jauks brīdis, kad man būs vēl tāds brīdis. Un viņš aizņem. Tas ir tā kā prāta stāvoklis, kas, uz kuru tu koncentrējies, un tu jūties tā. Man tā šķiet. Un ja tu tur ieliec citu bildīti, tādu kaut kādu, teiksim, melnu fonu ar sarkanām gaismām un spoguļiem un dūmiem, pieņemsim, es nezinu. Nu, tad tu tā kā, es domāju, tu esi tādā tumsā, tur nekas nav. Tas tāda, tā ir tāda, būt laimīgam ir koncentrēties uz tiem brīžiem un ieguldīt viņos, paņemt no viņiem kaut ko. Jā. No Venēcijas arī var, piemēram, neko nepaņemt. Arī pilnīgi vienkārši izdara savu darbu, pasēdī dzīvoklītī, padzer kafiju, iekāp lidmašīnā, aizbrauc mājās, nerunā ar nevienu, vai arī necenties komunicēt ar cilvēku, necenties ar viņiem uzsākt sarunu. Tev, man šķiet, izvairies no komunikācijas, izvairies no atbildības, un man šķiet, ka tu diezgan ātri būs tādā, nu labi, bet tur ir vēl viena spēle teorētiski, jo vienā brīdī jau tev gribas arī to vientulību. Bet jāsaka, ka visi cilvēki, ko es pazīstu, man ir teikuši, ka viņi tomēr ka viņi to grib, nu kas to ir izgājuši, es tā neesmu darījis. Nu ka tu, teiksim, pārvācies dzīvo ārpus pilsētas, tev tur ir savu, nu, teiksim, izolēts. Tāpat vienā brīdī tu nogurst no tā, vairāk pat nekā no tās pilsētas kaut kādas skriešanas.